Tās attiecības ir dīvainas, jo mana sieva gribētu, lai es ar viņu vienmēr runāju kā ar sievu, bet ir brīži, kad es runāju kā ar... menedžeri. Kā ar menedžeri, un tajā brīdī es tomēr esmu priekšnieks. Jā. Ai, tas viņai nepatīk, tas brīdis. Bet viņa pēc izglītības ir tas, ko viņa to visu saprot. Viņa pēc izglītības ir angļu valodas skolotāja, bet viņa ir vēl šo to piestudējusi. Tad es stājos tajos pašos mediņos, es spēlēju saksofonu, un viņa spēlēja pavadījumu man. Artis Simons, nu, kas bija mans skolotājs, viņš pienāk vispirmkārtām viņai un saka, jūs ļoti labi spēlējat klavieres. Un tad pienāk man un saka, nu, vecīt, tev būs daudz jāstrādā. Ja mēs runājam par to, nu, jā, mana sieva ir noteikti muzikālāka nekā es, bet... Par ko vēl tu viņai esi pateicīgs, izņemot to, ka viņa papīrs tev sakārto un visu? Pirmkārtām par to, ka viņa ir mamma maniem bērniem, kura to vietu, kur mēs atrodamies, padara pa mājām, un tie cilvēki, kuri mēs četri tādi traki veči esam, tos padara pa ģimeni. Jā, jo tev ir dēli. Mūziķi. Izskatās, tu neesi ļoti prietīgs par šo faktu. Kā mēs ar sievu cerējām, ka kāds no mūsu bērniem izvēlēsies jēdzīgu profesiju. Ne, man vecākais pabeidz pirmo ģimnāziju. Man jau likās, nu, tu liekas, aleluja. Ne, ne.